Tātad šis rīts lielākoties ir mākoņains, stiprāka sniegšana ir valsts centrālajā daļā. Tas, protams, arī apgrūtina braukšanas apstākļus. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās ap nuli, pārējā valstī tā ir robežās no nulles līdz mīnus vienam, mīnus trim grādiem. Diena lielākoties būs mākoņaina, vien brīžiem debesis skaidrosies, un dienas pirmajā pusē stipra sniegšana ir gaidāma Rīgas, Jūrmalas, tāpat arī Saulkrastu, Ropažu novadā, un tur brīžiem sniegs ļoti stipri un intensīvi, un sniega sargs biezums palielināsies par 5 līdz 10 centimetriem. Bet dienas gaitā nokrišņu kļūs mazāk, vakarpusē Kurzemē ir gaidāms arī smidzinošas lietus, un tur vakarpusē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 2, plus 3 grādiem. Dienas laikā pārējā valstī gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, bet jau tuvākajās stundās ir gaidāma stipra sniegšana, kas, protams, apgrūtinās gan satiksmi, gan arī pārvietošanos pilsētas centrā. Dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies, sniegšana pierims. Šobrīd gaisa temperatūra ap 0, dienā tās vārstīsies no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3 grādiem. Vēl īsti par to, kādu laikapstākļu gaidām brīvdienās, tad vēl naktī uz sestdienu valsts austrumos pieturēsies sals, bet sākot jau ar sestdienu gaisa temperatūra paaugstināsies, nokrišņi valsts austrumos gan slapja sniega veidā, bet citviet slapjam sniegam pievienosies arī lietus. Ir gaidāms atkusnis. Pareizais laiks 7.